Re, viss ēters ir te! Rīt vēl pēdējie spēlfilmas bedri ieraksti Zirņu pagasta veikalā, un tad jau filmēšanas komanda dodas uz nākamo vietu, uz Brocēniem. Režisorei Dacei Pūcei šī ir pirmā pilnmetrāža spēlfilma. Scenārijs pēc Jānis Egles stāstu motīviem rakstīts aptuveni 2 gadus. Bedri ir sociāla drāmas filma jauniešiem. Tā stāsta par 10-gadīgo Markusu, kuram jāpiemērojas jaunajai dzīvē laukos pie omes. Pēc kaimiņa meitas Emīlijas nievājošiem izteikumiem par zēna tēvu, Markus nolem meiteni nežēlīgi pārmācīt. Tam seko smagas sekas ar negatīvu rezonansu visā ciemā. Tas ir aktuāls sabiedrības šķērsgriezums. Bērni, kas aug bez vecākiem un tāpēc saskars ar emocionālu vardarbību un attiecību problēmām. Man liekas, labi runāt diezgan tā tieši un varbūt pat skarbi, un varbūt kādam varbūt tas nepatiks. Bet es domāju, kad vajag ar bērniem runāt. Viņi 12 gados ir pietiekoši gudri un pietiekoši daudz zina. Un šādas psiholoģiskas lēcienas un drāmas un varbūt negācijas, kas tiek izspēlētas, lai paliek uz ekrāna. Vienkārši mēs parādām, nedzīvojot šādu dzīvi, kā dzīvo mūsu personāži. Lomās darbojas Dāca Evērs, Indra Burkovski, Ines Kučinski, Gauns Dambrovskis, Aigars Vilims. Savukārt Smainas loma uzticēta godalgotai polijas aktrisei Agatai Buzekai. Viņa atzina, ka Latvijā ir pirmo reizi, turklāt jāspēlē arī latviski, kas esot liels izaicinājums. Tas nav vienkārši stāsts, jo tēla vārds ir Smaida, bet patiesībā viņa nekad nesmaida. Tas ir tas, ko viņa ir pazaudējusi. Mēs kopā ejam cauri lielai traģēdijai, kas visu maina viņas dzīvē, bet es nevarētu teikt, ka to ir grūti nospēlēt. Ir jāiejūtas stāstā. Visi saka, ka man ir laba latviešu valoda. Vēl gan ir neliels akcents. Paldies! Tā kā filmā spēlē arī vairāki bērni, tad visgrūtākā bijusi galveno varoņu bērnu atlase. 10-gadīgā zēna Markusa lomai pieteikušies pat 600 kandidātu. Kad vairākās konkursa kārtās izvēlēta apmēram 20 pretendenti, režisori rīkojas arī īpašas aktieru meistarības nodarbības, lai pēc tām izvēlētos atbilstošākos tēlotājus. Markusa loma uzticēta Dameram Monackim. Filmā visi kā ir pret manis. Es esmu viens. Neviens man neatbalsta. Es kaut kā mēģinu visu laiku ieiet tajā situācijā un tad nospēlēt tā. Kinocentrs mums ir lielākais finansētājs, tad mums ir potenciālie koproducenti Polijā un Igaunijā. Mums tas nozīmē ne tikai finansiālu atbalstu, bet arī tas, ka tā filma ceļos uz tām koproducentu valstīm. Filma Bedri ir viena no Nacionālā kinocentra 4 atbalstītiem spēlfilmu projektiem ar bērnu, jauniešu un ģimeņu auditorijai piemērotu saturu. Darbs pie tās filmēšanas noslēgsies augusta beigās, bet uz ekrāniem tā nonāks 2021. gadā. Ieva Benefelda, Lāns Peršavits, Skrundze televīzijas sadarbībā ar Ēriku Rancānu.